Un atkal mēs savā zemē esam nodzīvojuši mierīgu gadu, kamēr visā pārējā pasaulē valda satraukums. Mūsu mazā valsts ir jutusies droša par savu neaizskaramību. Hitlers un Staļins ir sadalījuši Austrumeiropu. Karš Eiropā var būt dažu dienu jautājums. Феликс Кангур, начальник антисоветского отдела военной разведки. У вас под носом действует двойной агент. И вы услышали его имя? Я вспомнил. Они сказали суфлер. Суфлерис. Ир кац но паул падота им. Та это вы есть, Феликс. Iespēja atkal piecelties kājās, notvert nodevēju un atmaksāt par draugu. Maria Dubravska, von der Universität Warschau. Sie haben mir heute Glück gebracht. Ich kenne dich eigentlich kaum, und doch fehlst du mir schon. Mēs nezinām, kas tabulē viņš būs. Der Judaskus. Verrater. Sarkanās armijas kodgrāmatas. Ar to mēs varētu sekot viņas slepenajai saziņai.